banku rentabilitāte, nu banku pēļņi tiešām gan šogad, gan nākošgad ir ļoti liela, un es nekad neesmu slēpis viedokli, ka, manuprāt, valstī ir viss iespējas to problēmu risināt, ja? Un es absolūti atbalstu Finanšu ministrijas viedokli par banku UIN regulējumu, ja? Tam ir jābūt. Savukārt, šis atbalsts kredītņēmēji, manuprāt, tam bija jābūt mērķētam, un tā nauda, kas paliktu pāri, ja, tā būtu tad izmantojama, piemēram, citām vajadzībām, drošība vai izglītība, veselība un tā tālāk. Ja. Bet tas rezultāts, nu, ir skaidri redzams, ka tas ir banku rīcības rezultāts. Par banku lielo peļņu mēs runājam ar sektoru no Latvijas Bankas puses jau gadu atpakaļ, teicām, jums būs iespēja uzlabot finanšu pakalpojumu pieejamību, samaziniet likmes, kur iespējams, sniedziet modernus pakalpojumus, uzņēmiet darbības attīstības centrus vai kaut ko tādu, jums nauda tam būs. Bankas soļus pretim spēja ļoti mazus un vilcinoties, līdz ar to, manuprāt, valdības iejaukšanās šeit ir pamatota, diemžēl tas risinājums nav tas labākais, ja? bet valsts to varēja darīt. Nu, viss šī procesa laikā arī izskanēja daudz brīdinājumu no bankām, protams, cenšoties ietekmēt deputātu lēmumus, deputātu atkal sauc par biedēšanu, par to, ka tālāk tagad kredīti būs dārgāki, kreditēšana mazināsies, jauni spēlētāji nenāks. Tagad, ka process ir noslēdzies, ir vēl arī šīs izmaiņas, par ko mēs jau runājām, kas varētu veicināt konkurenci. Vai jūs redzat, ka nu, tie brīdinājumi tā arī būs palikuši nepiepildoties? Es gribētu teikt absolūti vienkārši tas, ko es bankām esmu teicis jau ilgstoši. Beidziet gaudot un beidzot dariet savu darbu. Ja? Beidziet sūdzēties, dariet savu darbu. Spēcīga Latvijas ekonomika nāks par labu arī sektoram. Ja? Ko mēs redzējām šogad, diemžēl, nu, tā īstermiņa peļņas kāre bija krietni nu, tāda vilinošāka, ja? Nekā skaidrs un tālredzīgs skats ekonomikas izaugsmas virzienā. Nu, tagad tas ir mainījies. Ja? Es ļoti ceru, ka bankas no tā būs mācījušās. Un sapratīs, ka veiksmīga ekonomikas izaugsme nāk par labu arī viņām.